gribētu, negribētu, tas būs milzīgs, nu, milzīga katastrofa Ukrainai un Eiropai kopumā. Militāra analītiķa un rezerves pulkveža Ričarda Kempa brīdinājums, ka Ukraina ir palikuši 3 mēneši. Ka jūlijā neviena no Eiropas lielvalstīm nekādus jaunus militārus, teiksim, ziedojums vai kaut kādu militāru palīdzību Ukrainai nav veikušas šīs valstis. Tu zini, ja tu atceries, tas bija burtiski dažu stundu jautājums, lai nesāktos atklāts militārs konflikts starp Kosovu un Serbiju. Raimond, kas tur īsti notiek tajā Zaporožes atomelektrostacijā, jo tagad abas puses kaut ko tur spridzina un abas puses vienu uz otru rāda ar pirkstu? Jā, tieši tā. Tā arī notiek, kā tu saki. Pirmkārt, atcerēsimies, ka Zaporožes atomelektrostacija ir lielākā Eiropā. Principā, ja kaut kas notiek ar šo te Zaporožes AS, vai tā būtu radiācijas noplūde, vai nu, ugunsgrēks, vai vienalga kaut kas, nu, tā būtu daudz lielāka traģēdija nekā slavenā Černobiļas atomelektrostacijas traģēdija 1986. Gadā arī Ukrainā, netālu no Kijevas. Formāli šobrīd šo teritoriju kontrolē Krievijas federācijas bruņotie spēki. Abas puses apvaino vienu otru, ka tieši tā veids apšaudes. Protams, Krievijas puse tad apvaino Ukrainu, ka tā veids mērķtiecīgus raķešu triecienus pa šo te Zaporožes atomelektrostaciju, protams, attiecīgi Ukrainas puse un arī rietumi. Ziņo, ka to dara Krievijas federācija, nu, lai kā būtu, bet situācija ir ārkārtīgi bīstama. Pirmkārt, kā es jau teicu, ka ja notiek kaut kāda katastrofa, tīša, netīša, gribēta, negribēta, tas būs milzīgs, nu, milzīga katastrofa Ukrainai un Eiropai kopumā. Otrkārt, protams, ir runa par to, ka šī stacija arī ģenerē elektrību, kas ir nepieciešama Ukrainai. Un, protams, no Krievijas federācijas puses ir mēģinājumi pārslēgt visu šo elektrības daudzumu un pievienot Krievijas federācijas elektrotīklam. Tā kā tur ir vēl viena, teiksim, šīta problēma, ka bez tās elektrības, ko ražo šī atomelektrostacija Ukrainai, būs nu, vēl grūtāk laika nekā tie ir šobrīd. Kas vēl pasliktina situāciju ir tas, ka nu, vairāki teiksim, politiķi Rietumos, ASV un Lielbritānijā ir pieminējuši situāciju, ka ja notiks kaut kāda radiācijas noplūde, skars Eiropu un tur var piemērot NATO 5. Pantu, ka tas būtu uzbrukums teiksim, NATO dalību valstī. No visām izrietošajām sekām, tātad NATO iesaistās tālākajā konfrontācijā. Un, nu, te es gribētu varbūt tālāk šo te jautājumu risināt tādā veidā, ka beidzamo dienu notikumu, proti tātad šī te situācija ar Zaporožes AS terora akts Maskavā, kur attiecīgi tika nogalināta Aleksandra Dugina meita, tātad mērķi Krimā. Tas, diemžēl, atkal eskalē situāciju vēl uz nākamo līmeni. Jo te, vēl... te droši vien jāprecizē, ka tā Aleksandra Dugina meita, tā bija tā meita, kas kā žurnālista veica Azov kaujinieku, sagūstītu Azov kaujinieku intervijas. Tā ir skaitā, tā kā tur ir pietiekami daudz, ko viņi darījusi, bet katrā gadījumā šie notikumi, ko es gribēju teikt ar to, ka šie trīs, teiksim, notikumi, viņi ir vēl ģenerējuši vēl lielāku eskalāciju, it kā jau tāpat nebūtu pietiekami. Viņi ģenerējuši vēl tālāku eskalāciju, nu, kura jau principā varētu nu, izveidot situāciju, ka tiešām mēs nonākam ļoti tuvu pie nu, kaut kādu jaunu ieroču sistēmas pielietošanas. Un, tas burtiski notika pēdējo dienu laikā. Tātad ir jau, protams, cilvēki un eksperti un profesionāļi, kas jau skatās, nu, kāda varētu būt tālākie attīstības scenāriji. Es šeit gribētu pieminēt varbūt trīs tādus nopietnus avotus. Tātad pirmais ir tāda ļoti nopietna organizācija kā Rand Corporation, kas ir jau gadu desmitiem veltījusi tātad savu intelektu, savas pūles, lai analizētu dažādus drošības jautājumus,
savā laikā viņi ļoti nopietni analizēja visus plusus un mīnusus Baltijas valstu uzņemšanai NATO pirms 20 gadiem. Tātad, nu, šī ir pietiekami nopietna organizācija, un šī burtiski pirms dažām dienām arī bija analīze par to, kādā veidā varētu notikt tālāk eskalācija, kas novest līdz tiešai NATO un Krievijas federācijas konfrontācijai. Un attiecīgi bija četri scenāriji. Es varbūt neiedziļināšos detaļās katrā no šiem scenārijiem, bet pirmais, teiksim, fakts, ka nu, pastāv tāda iespēja, ka šī konfrontācija ir reāla. Tātad NATO un Krievijas federācijas jau konfrontācija militārā jomā. Es varbūt šeit pieskaršos tikai divām nopietnām lietām. Pirmā, Pirmais scenārijs, ja ASV un NATO redzēs, ka Ukraina noteikti un neizbēgami zaudē karu, un ņemot vērā, cik šajā karā, teiksim, ir ieguldījuši tie paši amerikāņi, gan finansiāli, gan atbalstot Ukrainas smago bruģojumu. Tātad varētu būt pieņems lēmums, nu, ka jāiejaucās jau ir NATO kā organizācija un ASV kā valstī šajā konfliktā. Otrs scenārijs, kas varētu būt, ka mēs jau runājam par to, ka NATO pēc Madrides samita ir nolēmusi pastiprināt austrumu flangu, tātad arī Baltijas valstis, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vairāk bruņojumi, vairāk karavīru. Un šis otrais scenārijs parāds, ka ja Baltijas valstīs un attiecīgi austrumu flangā parādīsies šīs te smagais bruņojums ar tālās darbības rādījus raķetēm, artilērijas iekārtām un tā tālāk, tad arī šajā gadījumā Krievija var veikt, teiksim, preventīvu kaut kādu triecienu pa NATO teritoriju, pirms, teiksim, notiek kaut kāda, nu, teiksim, darbība no šo valstu puses. Trešais variants, protams, arī ir saistīts ar to, ka ja tiks palielināta vēl smagā bruņojuma piegādes Ukrainai, un tas varētu radīt apstākļus, ka Krievija var šo karu zaudēt, arī tad var tikt pieņemts lēmums attiecīgi, nu, mēģināt ietekmēt un pārlaust šo situāciju sev par labu, tātad dodot triecienus pa attiecīgo infrastruktūru, kas nodrošina šīs smagās tehnikas nokļūšanu Ukrainā. Un viens, teiksim, no tādiem punktiem ir poļu pilsēta Žešova, kas atrodas netālu no Ukrainas robežas, kas praktiski ir šis centrs, kur ar lidmašīnām, ar visu citu, teiksim, transportu nonāk šī smagā tehnika, kur pēc tam tālāk tiek jau novirzīta uz Ukrainu. Un otrs, varbūt ļoti nopietns tāds brīdinājums ir britu militāra analītiķa un rezervas pulka veža Richarda Kempa brīdinājums, ka Ukraina ir palikuši 3 mēneši, lai mēģinātu pabeigt karu. Un viņš saka, ne vairāk, ne mazāk, ka ir palikuši 3 mēneši, līdz Ukraina tiks nodota. Jo mēs jau tev vairākas reizes esam runājuši par to, ka Rietumu Eiropā un ASV draud pašiem savas problēmas milzīgas. Sociālās problēmas, kuras tiešām ir šis karš ar izraisījis zināmā mērā. Ziema tuvojas. Ja, ziema tuvojas. Un tieši tas moments, ja, ka principā viņa viedoklis ir, ka ja Ukraina šajos 3 mēnešos nepārlauzīs situāciju sev par labu, respektīvi nebūs kaut kādu nopietnu pretizbrukumu, nebūs kaut kādu nopietnu teritorijas atgūšanas, tad Rietumu Eiropā var būt situācija, ka, kā mēs jau tev runājām, iepriekšēji politiķi dažādu vēlēšanu, teiksim, tā iespaidā tiek izmest ārā, viņu vietā nāk politiķi, kuriem daudz pielaidīgāka pozīcija pret Krieviju un attiecīgi, kuri mēģinās izdarīt nopietnu spiedienu pret Ukrainu jau šajā ziemā. Un vēl divi, varbūt, momenti no viņa, manuprāt, ļoti svarīgi tādi. Ka viņš arī vēsturiski definē, ka Krievija, ka nevajag, teiksim tā, pārāk priecāties rietumos par to, ka Krievijai šis karš ir smagi sācies. Viņš oponē, ka Krievija praktiski visus lielos karus, kas ir bijuši vēsturē, nozīmīgos karus, ir ļoti vāji un slikti sākums. Vai tas būtu Ziemeļu karš ar Zviedriju, vai tas būtu Napoleons, vai tas būtu tātad Hitlers. Vienmēr sākumā likās, ka viss, ka nu, ir tādas sagrāvas militāras un politiskas, no kurām atkopties nevar. Bet ņemot vērā Krievijas resursus milzīgos, gan cilvēku, gan attiecīgi pārējos resursus, ka šajos karos Krievija vienmēr teiksim, pārlauza sev par labu šo te karu iznākumu beidz kā uzvarētāji visos šajos lielajos karos. Tāpēc arī teiksim, viņa ieteikums ir, ka šobrīd
nevajag domāt, ka notiek kaut kāda, teiksim, pozitīva virzība. Visticamāk, teiksim, tā situācija varētu iepriekš minēto iemeslu dēļ palikt dramatiski Ukrainai burtiski pēc pāris mēnešiem. Un viņš arī nosaka, ka Ukraina ir pilnībā atkarīga no smagā, rietumu smagā bruņojuma, no rietumu izlūk tātad datiem, ko rietumu piegādā Ukrainai, un attiecīgi no finansiālās palīdzības. Un izvējot no tā, ja šo valstu valdības izlemt nepalīdzēt vairs Ukrainai, tad Ukrainai praktiski iespēja šo karu uzvarēt vairs nebūs. Un mēs jau redzam varbūt pirmos signālus tādas Ukrainai nepārāk pozitīvus, ka jūlijā neviena no Eiropas lielvalstīm nekādus jaunus militārus, teiksim, ziedojumus vai kaut kādu militāru palīdzību Ukrainai nav veikušas šīs valstis jūlijā. Tātad, nu, tas jau pirmais signāls, kas būs tālāk augustā, septembrī, oktobrī, viņš uzskata, tas varētu būt nu, ļoti, teiksim, pietiekam negatīvs scenārijs Ukrainai tieši šo iemeslu dēļ. Nu, visbeidzot, jau pieminētais, ko mēs tevi apspriedām, Džons Miršaimers, kas ir viens no izcilākajiem politikas zinātnes tātad, profesoriem, Čikāgas universitātes profesors, nu, viņš arī ir praktiski izveidojis divus scenārijus, kas varētu notikt, ja situācija Ukrainā pasliktinātos. Pirmkārt, ja šis karš ieliks arī 2023. Gadā, tad kāda no pusēm var, šeit nerunāju par Ukrainu, bet kāda no pusēm NATO vai Krievijas federācija var paaugstināt likmes un attiecīgi jau šo situāciju mēģināt jau risināt ar kodolieroču palīdzību. Un otrs, protams, ir moments, ja viena no pusēm jūt, ka viņa ļoti nopietni zaudē. Tātad, ja Ukraina jūt, ka nopietni zaudē, tad ASV un NATO praktiski nav citas izejas, kā mēģināt šo situāciju vēl vērst palāpt. Tieši tas pats attiecās uz Krieviju. Ja Krievija jūt, ka viņa zaudē, viņa var jau tātad mēģināt pielietot šos te kodolieroķus. Man diezgan, teiksim, uztrauc situācija, ka šobrīd diezgan brīvi tiek apspriest šī iespēja lietot kodolieroķus. Es tur neminēšu šos te ļoti daudzos gadījumus, kur ir bijuši, bet, piemēram, burtiski nu, pat debatēs Lielbritānijas premjerministra amata kandidāte Trasa, kas ir ārlietu ministre, uz uzdoto jautājumu, vai viņa pielietot kodolieroķus, viņa atbildēja pozitīvi, ka jā, ka teiksim, situācija prasīja, tad viņa tādu pavēlu dod. Tātad nu, šis jautājums, kā tu redzi, ir pietiekami komplicēts, un mēs redzam, ka situācija, diemžēl, neuzlabojās. Nākamā nedēļa būs 1. septembris. Nesen gandrīz vai atkal neizsēlās jauns karš starp Serbiju un Kosovu, un tas jautājums tā kā bija tā kā nogludināts un pagaidām tā kā atlikts. Kas mūs gaida pēc 1. septembra atkal? Tu zini, ja tu atceries, tad tas bija burtiski dažu stundu jautājums, lai nesāktos atklāts militārs konflikts starp Kosovu un Serbiju. Atgādināšu tikai to, ka Kosova atrodas NATO bāze, Kosova atrodas NATO spēki, kuri jebkurā gadījumā tiktu iesaistīti šajā konfliktā. Tātad vēl viens konflikts, kur attiecīgi tiktu iesaistīti arī NATO. Protams, vienam nav noslēpums, ka Serbija nu, vēsturiski ir viens no Krievijas federācijas ciešākiem sabiedrotajiem Balkānos. Nu, tā izriet, ka nu, neizbēgami, ja notiks šāds konflikts, gan Krievijas federācija, gan NATO momentāli būs iesaistīti šajā konfliktā. Nekas nav beidzies, 1. septembris ir nākamajā nedēļā. Ir bijušas sarunas starp Kosovas un Serbijas vadību. Līdz šim brīdim nekāds pozitīvs teiksim, iznākums šīm sarunām nav vai nekāda pozitīva virzība. Līdz ar to situācija ir tieši tāda pati, kāda viņa bija pirms 1. augusta. Es pieļauju, ka abas puses šobrīd pastiprina savu militāro gatavību. Un, nu, ja tātad Kosovas puse, arī tā skaitā ar Albānijas atbalstu, tomēr centīsies ieviest attiecīgi šīs te normas tieši tādā pašā veidā, kā tas notika pirms 1. augusta, tad nu, mēs nevaram izslēgt Serbijas, pirmkārt Serbijas iedzīvotāju militāru kaut kādu pretdarbību Kosovas iestādēm, un otrkārt Serbijas bruņoto spēku tieši iesaisti, jo atgādināšu, Serbija neatzīst Kosovu kā neatkarīgu valsti. Serbija uzskata, ka tā joprojām ir Serbijas teritorija, līdz ar to viņam nekāda atļauja savu bruņoto spēku pārvietošanai nevienam nav jāprasa. Un varbūt noslēdzot šodien, tas ir vēl viens, teiksim, karstais punkts, kurš draud uzsprākt jau pie tā, kas mums ir un ko mēs ar tiem esam neskaitāmas reizes runājuši. Bet varbūt noslēdzot šodien, nu arī pretējā puse nesnauž.
Un tūlīt sāksies augusta beigās, septembra sākumā notiks ļoti liels militārs mācības Vostok 2022, kurā piedalīsies Krievijas federācija, Ķīna, Indija, kas principā ir nu, pietiekami nopietnas Ķīnas politisks pretinieks. Indija arī piedalīsies šajās mācībās. Kurā vietā notiks? Tas notiks tālajās austrumos, kā jau pēc nosaukuma mēs varam spriest tālajā austrumi. Tātad tur, protams, piedalīsies arī Mongolija, Baltkrievija, vēl dažas valsts. Bet ko es ar to gribu pateikt? Tātad arī šī puse, otra puse, viņi gatavojas nopietniem konfliktiem, viņi atstrādā tātad politisku un militāro sadarbību. Tā kā nu, šīs mācības ir ļoti tāds nopietnas signāls NATO, Amerikas Savienotajām valstīm, ka, dārgie draugi, mums arī ir ko likt jums pretī un ka mums ir, teiksim, nu, man tikai jāpasaka tā, Krievijas federācija, Indija un Ķīna, gan par iedzīvotāju skaitu, gan teiksim, par militāriem spējām, gan par to, ka visas trīs valsts ir kodola valstis. Tā kā, nu, cerēsim, ka ne 1. septembrī Serbijā, ne, teiksim, septembrī šajās mācībās, kas notika tālajās austrumos, nekas briesmīgs nenotiks, bet, nu, kā mēs redzam, situācija, diemžēl, turpina eskalēties, un praktiski nekas neliecina, ka šobrīd kāda no pusēm gribētu sēsties pie sarunu galda. Vai tā būtu Ukraina un Krievija, vai tā būtu, teiksim, NATO un Krievijas federācija un tā tālāk. Tā kā sekosim, skatīsimies, bet nu, šobrīd situācija ir tāda, kāda tā ir. Postscriptum. Naids ir ļoti slikts padomdevējs.